Labdien visiem izbeigušajiem vecākiem! Un šeit tāda kaitinošā, priecīgā, enerģijas pilnā guna ar jums runās. Bet nu, kaitināt es jūs ceru, ka nekaitināšu. Tēma tiešām ir ļoti svarīga. Un kas ir psihoemocionālā izdegšana, man ir personīgi ļoti labi zināms stāsts. Tāpēc visu simptomātiku, ko esmu jutusi uz sevis, šodien arī izstāstīšu, parādīšu dažādās statistikās. Bet iesākumā gribētos mazliet filozofisku atkāpi par to, kā tad bija mūsu vecākiem un kāpēc mēs šī paaudze tagad pēkšņi esam sākuši izdegt. No kurienes tas nāk un kas bija tā atšķirība, kas varbūt netraucētāk mūsu vecākiem ļāva audzināt savus bērnus. Un vai tā tiešām bija. Redzēt, šeit ir daži aspekti, kad mūsu vecāki bija jaunie vecāki, tad pasaule bija krietni savādāka, jau sākot ar to, ka mazāk cilvēki brauca personīgās automašīnās, vairāk komunicēja sabiedriskos transportos vai vienkārši staigāja pastaigās. Tomēr viņi nebija vieni un izolēti. Dzīvoja vairāk kopienās, kopā ar saviem vecākiem, varbūt paaudžu mājās, vai nu tos kontaktos ar kaimiņu, kur vienmēr bija kāda palīdzīga roka. Jā, toreiz nebija veļas mašīna un nebija trauku mašīna un visāda ekstra, kas ir tagad, pamperu nebija. Un tad mūsu vecākiem tiešām tajā ziņā bija grūtāk, bet viņiem tomēr vairāk vai mazāk bija apkārt cilvēki. Un otrs aspekts ir tāds, ka šī te informācija par to, kas ir izdegšana, viņiem nebija, līdz ar to viņi neanalizēja savus stāvokļus. Viņi vairāk gāja strādāt darbos un aizmirsties kaut kādās aktivitātēs, kuras viņiem tajā brīdī palīdzēja. Un visbeidzot, paaudžu paaudzēs tajā laikā audzināšanas metodas īpašanai ar ko neatšķīrās. Un tagad uz mūsu paaudzi, uz paaudzi, kas aug jau interneta laikmetā, jau šajā te sociālo tīklu laikmetā, mēs vairs nevaram attiecināt to pašu audzināšanu. Mūsu bērni, viņu viennozīmīgi ir savādāki. Un uz viņiem viss tas, kas darbojās uz mums vai mūsu vecākiem, vairs nestrādā. Un šeit ir būtiski saprast, ka tas ir tas laiks, kad vecāki meklē jaunās metodas. Meklēt viņi meklē, un viņi pat atrod, un daudz kas funkcionē. Bet tas, kas ir ielikts no mūsu vecākiem, šī te sistēma, kā reaģēt saguruma brīžos uz saviem bērniem, tā nav tik viegli izdzenama ārā no mūsu neironu aksonu savienojumiem, no mūsu automātiskajām reakcijām. Un rezultātā ir tā, ka, lai es kā mamma grūtību brīdī, savas neiecietības brīdī, bērna nepaklausības brīdī apturētu savu smago roku un nedarītu tā, kā darīja mani vecāki, manai psihei tā ir vēl pamat liela slodze apturēt šo te reakciju. Tā kā es jau tā esmu sagurusi, bet es vēl arī nedrīkstu izrādīt šo te savu sagrumu tā, kā darīja to man. Man vajag darīt pa jaunam, un tas mani vēl vairāk apgrūtina. Smagās rokas apturēšana, noslogu, un tas var izrādīties par pēdējo pilienu kaut kādā grūtību brīdī. Tad to ir svarīgi saprast, ka mūsu psihe ir tas mehānisms, kas tā kā hanteli, kad mēs ceļam, un vienā brīdī mēs vairs nevaram muskulis atsakāt. Tieši tas pats notiek ar mūsu nervu sistēmu. Viņa atsaka. Nu, tad ar šo visu mēģināsim tikt skaidrībā caur dažādiem brīžiem šokējošiem stāstiem, ko es esmu jums sagatavojusi. Ceru, ka visiem būs interesanti.